Jēkabpils stendā apmeklētājus priecēja jaunie katalogi par turismu un atpūtas iespējām Jēkabpils pilsētā, kā arī tās tuvākā un tālākā apkārtnē. Jēkabpils šogad ir sagatavojis jaunu bukletiņu par pilsētu, tur ir visa turisma informācija, lielākie objekti, naktsmītnes un aktīva atpūta, viesnīcas. Un mums šogad ir pārrobežu projekts kopā ar Koknesi, Plunģi un Rokiškiem. Mums ir sagatavots garšu ceļvedis un aktīvā turisma ceļvedis. Un Jēkabpils ir izdevis bukletiņus 5 valodās šogad. Latviešu valodā, krievu valodā, angļu valodā, vācu valodā un arī lietuviešu valodā par godu projektam. Ja esot Jēkabpils pusē gadās kāda ķibele ar mašīnu vai arī vēlaties mašīnu nomāt, droši dodieties uz Martex. Nodrošinām dažādu segmentu auto, vieglos auto, pasažieru mikroautobusus, kravas mikroautobusus, auto trailers un piekabes. Piegādājam automašīnas arī uz citiem reģioniem, uz Rīgu un tuvāko apkārtni. Kā uzņēmums pamazām attīstamies, palielinām savu autoparku. Esam izveidojuši arī tādu savu mājaslapu, kur klientam ērti un vienkārši ir iznomāt savu tīkamu auto. Veidojam arī sadarbības ar uzņēmumiem ilgtermiņi. Un, principā, cenas ir ļoti demokrātiskas, auto var iznomāt sākot no 10 eiro dienā.